Latvijas radio producenta Eve Junāma jau ilgstoši cīnās ar vēzi. Savu diagnozi, par ko daudz joprojām spēja runāt vien čukstus, un savā ģimenes lokā Eve jau kopš pirmās saslimšanas runājusi publiski. Dalījusies pieredzē, iedrošinājusi un iedvesmojusi citus. Evejai vēzis atgriezies jau trešo reizi. Ārstu konsīlijas nozīmēs turpmāk ārstēšanu ar medikamentu, kas ir valsts apmaksāto olnīcu vēžu pacientēm, bet krūtsvēžu gadījumos valsts to neapmaksā un arī individuālo kompensāciju valsts viņai ir atteikusi. Ik mēnesi viņai nepieciešam vairāk nekā 4000 eiro, tad gadu ilgam kursam 56 000 eiro. Evijas gadījumā sabiedrības atsaucība bijusi ātra un dažās dienās saziedoti 44 000 eiro. Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta saka, ka pērn onkoloģisko slimību ārstēšanai palīdzību lūguši 83 pacienti, šogad jau 95. Dimanta novērojusi, no vienas puses situācija uzlabojas un arvien vairāk zāles tiek kompensētas, no otras puses joprojām valda liela netaisnība. Ir cilvēki, kuriem apmaksā zāles un ir tādi pacienti, kuriem neapmaksā. Cilvēki var gulēt vienā palātā, abiem būtu krūts vērs tikai dažādas mutācijas. Vienā gadījumā apmaksā un otrā ne, un tā ir tā iekšējā netaisnība, kas man nav saprotama, uz ko es uzskatu, ka valstī ir jānovērš. Onkoloģisko pacientu atbalsta biedrības dzīvības koks vadītāja Gunita Berķis saka, ar fizioterapiju vēzi neizārstēsi. Vajadzīgi medikamenti un situācija salīdzinot ar citām valstīm esot drūma. Tas arī nav normāli. Ārstu konsīlijas pasaka, ka šis medikaments palīdz cilvēkam, kā var ierēģi rēķinot finansiāli, izrēķināt, kas ir lielāks ieguvums un kas ir lielāks zaudējums vai cilvēks, kurš dzīvo kvalitatīvi un tic savai valstī un mēģina to darīt labāk, vai arī, teiksim, šis te naudas ietaupījums, kurš, nu, kaut kur viņš tik un tā tiks iztērēts, teiksim tā. Par naudas piešķiršanu pacientu ārstēšanai lem Nacionālais veselības dienests. Kā tiek izlemts, kam piešķirt naudu, ekspertas darba dienas grafiks, nedodot iespēju ieplānot interviju panorāmai. Rakstiskā atbildē NVD vien norāda, ka viss saduras pret finanšu trūkumu. Jauno inovatīvo medikamentu pieejamības uzlabošana onkoloģijā ir viena no prioritātēm. Taču esošais zāļu iegādes kompensācijas sistēmas budžets nav pietiekoši pieaugušā pacientu skaita nodrošināšanai ar kompensējamo zāļu sarakstā jau iekļautajām zālēm, kā arī, lai sektu visas zāļu iegādes kompensācijas sistēmas vajadzības. Atbildīgās nozares ministres uzsver, šogad kompensējumiem medikamentiem paredzēti 15 miljonu eiro un katru gadu naudu zālēm plānots palielināt. Es cenšos politiski neietekmēt jautājumu, kas saistīt ar atbalstu konkrētu pacientu vai konkrētu cilvēku, piemēram, medikamentu, jo tur ir kritērija, kur ir komisija NVD, kur kopā ar ražotāju viņi izvērtē katru diagnozi, pētījumi, efektivitāti. Ministrija gatavojot nākamā gada budžeta projektu, lūkšot papildus finansējumu kompensējumiem medikamentiem, bet tikmēr Dimanta novērojas, ka pacientus, kur uzzinot diagnozi un jau tā nonākoši izmisumā, vēl lielākā iedzena ierēģa neskaidru uzrakstītajā teikumā. Tad, kad cilvēks ir slims, viņam ir jau tā grūti risināt savas veselības problēmas, un tad viņš saņem tādu ļoti birokrātisku vēstuli divām, trim lapām, kur no vienas puses ir pateikts, kāpēc ir jāpalīdz, no otras puses, kāpēc nav jāpalīdz. Un rezultātā tu lasot, tu īsti nesaproti, vai tad tu kā iedzīvotājs esi svarīgs, un kas ir tā tava fiskālā telpa un valsts fiskālā telpa. Faktiski tās vēstules ir tik ļoti bezpersonisks un samudžināts, ka bieži vien pacienti pie mums atnāk un saka, lūdzu palīdziet izlasīt, mēs nesaprotam, kas tur ir rakstīts. Mandara Līcīte, Niklaus Rubenis, Latvijas televīzija. Yeah.